Es pārskatīju interviju, ko jūs sniedzāt šai studijā 2016. Gadā. Un jūs daudz runājat par demogrāfiju, par to, cik problemātiska situācija ir Latvijas tautai ar to. Un mēs varam arī ilustrēt ar vienu statistiku, lai cilvēki arī varētu ieraudzīt. Tajā 16. Gadā, kad mēs runājām, demogrāfija bija pat vēl labākā situācijā nekā šobrīd par apmēram 6000 mums tā laika gadā jaundzimušo skaits Latvijā ir samazinājies. Daži saka, ka tas ir, nu, faktiski pēc statistikas sliktākajie rādītāji pēdējo 100 gadu laikā. Ko darīt? Kā tā? Redziet, kā šo problēmu risināt, vēl neviens nav īsti atradis. Bet es gribētu pieminēt arī to, kas mums draudz. Un, redziet, es uztaisīju tādu ļoti vienkāršu Excel tabulītu, kur lietojot pagājušā gada datus, kas ir, cik mums bija iedzīvotāju gada beigās, cik piedzima un cik nomier cilvēki. Piedzima apmēram 15 000, nomier apmēram 30 000. Un tā precīzi tos skaitļus aprēķinot, ir mums notika šajā šī iemesla dēļ mūsu iedzīvotāju skaits samazinājās par 0,78%. Tas ir tāds ļoti niecīgs skaitlis. Ziniet, es tajā Excel programmā paskatījos, ja tāda paša samazināšanās notiek ik gadus, tad pēc 400 gadiem mēs Latvijā būsim 78 000. 78 000 visā valstī. Es, protams, ceru, ka tas nenotiks, kad kaut kādā brīdī mēs mēģināsim šo problēmu risināt. Bet tas ir tas, kas mums draud ar reāliem pagājušā gada skaitļiem. Šogad skaitļi būs sliktāki. To jau tā varam redzēt. Šogad būs sliktāki. Nu, toreiz, kad mēs runājam, jūs teicāt, ir jādara pavisam vienkārši. Valstī jāpasaka, 4% no IKP budžeti ir jāatvēl bērniem, ģimenēm, divi armijai un tad pārējo pieliek klāt. Nu, līdz šim brīdim mēs neko tādu neesam sagaidījuši. Vismaz veselības un ģimenes jomā bērnu kopšanas pabalsts nākamgad arī netiks aiztikts, tas nav vairākus gadus aiztikts. Nu, tā tomēr arī ir valdības atbildība saredzēt. Nu, pat notika tāda interesanta lieta. Itālijas valdība atvēlēja 1 miljardu eiro priekš ģimenēm. Es nezinu tieši, iekš kā sastāv tie pabalsti, bet nu, ir līdzekļi 1 000 000 eiro. Ja mēs pārēķinām, teiksim, cik tas ir priekš Latvijas salīdzinot iedzīvotāju skaitu, jo Itālijai tūpēc 60 miljonu un mums ir 1,8, tad mums tas ir apmēram 30 miljonu. Mums būtu, ja Itāļi atvēlēja 1 miljardu, tad mums būtu jāatvēlē 30 miljonu. Tas ir 0,07% no IKP, tas ir nekas. Un es esmu pārliecināts, ka Itālijā tas 1 miljards nekādu lielu rezultātu nedos. Viņiem tā dzimstība ir vēl sliktākā stāvoklī nekā pie mums. Mēs gaidīsim, kad kaut kādi risinājumi tiks pieņemti, ja vispār to var risināt. Mēs esam daudz runājuši, jūs teicāt, stabila valdība, bet mums iet tā, kā iet. Mēs gadu no gadu runājam par zemiem dzimstības rādītājiem, mēs runājam par to, ka ekonomika būtu jāstimulē, jāveicina tās attīstība, un tas ar droši vien veicinātu, es pieļauju demogrāfiju, ja cilvēkiem būtu lielāks algas. Nē, jūs prāt, nē. Noteikti ne, jo tādās valstīs, kurās valda liela labklājība, ir arī tā pati demogrāfijas problēma. Mums ir pašlaik, mums ir apmēram 1,7 bērni uz vidēji, uz sievieti. Ziniet, cik ir Nigērā, tas ir tā Afrikas valsts, kur nu pat bija apvērsums. Tingās demokrātiskā valdība. Viņiem ir 6,8 bērni uz sievieti. Tā kā
Par to runā jau Jānis Čakste pēc Pirmā pasaules kara, ka Latvijā, Kurzemē īpaši un Vidzemē, Latgali vēl turējās, ir jāsaņemās pirms 100 gadiem. Tas pats? Tas pats, jā. Redziet, es personīgi, es bišķi salīdzinu to demogrāfisko problēmu ar vēzi, kā slimību vēzi. Vēža gadījumā, ja viens cilvēks saslimst un neko nedara, viņš nomirst. Nav atrasta nekādas zāles, ne procedūra, kas izārstētu vēzi, jebkurā gadījumā droši un ātri, teiksim. Līdzīgi ir ar demogrāfiju. Nav nevienā valstī, cik es zinu, nav atrasts metodi, kā šo problēmu risināt. Bet vēža gadījumā notiek nopietna pētniecība. Daudz līdzekļi, īpaši tās firmas, kas ražo zāles, iegulda milzīgus līdzekļus, lai pētītu un meklētu atrisinājumu. Un demogrāfijas gadījumā netiek darīts nekas. Absolūti nekas. Mums nu pat apciemoja tāds dakters Pēters Zvejnieks. Viņam abi vecāki latvieši, viņš ir dzimis Amerikā, viņš diemžēl latviski vairāk nerunā. Viņš ir liels Vītola fonda atbalstītājs. Viņš ir noziedojis kādu miljonu dolāru 20 gadu laikā. Un viņam pieder tāda privāta klīnika, kas nodarbojas kopā ar vēl vienu amerikāni. Viņam klīnika, kas nodarbojas ar vēža diagnostiku. Un mums bija garāks sarunas par visu kaut ko. Un viņš stāstīja, ka beidzot 20 gadu laikā tomēr ir panākt zināms progress. Gan vēža diagnostikā, gan ārstēšanā. Es tīju kaut kādi rezultāti sasniegti. Demogrāfijā mēs neko nedarām.